Viens no cilvēku apmeklētākajiem pasākumiem valsts svētkos Allaži ir militārā parāde. Tā bija arī šogad, kad šī parāde notika Valmierā. Tajā devās vairāk simti zemesargu, robežsargu un jaunsargu. Līdz šim vēl nebija notikums, starp Latvijas karavīriem soļoja arī ASV armijas vienība. Tāpat parādes laikā kuplā skaitā tika demonstrēta Nacionālo bruņoto spēku un valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta tehnika. Ceturtā māja brīvības svētki Valmierā sākās ar dievkalpojumu svētās Īmaņa baznīcā. Pēc tam Nacionālie bruņotie spēki pulcējās pilsētas centrā, kur tad arī valmierieši un pilsētas viesi varēja vērot svinīgo parādi. Cilvēkiem, protams, gribas redzēt, kādi izskatās mūsu bruņotie spēki. Mums savukārt ir ļoti svarīgi parādīt cilvēkiem, ka mēs esam spējīgi un ar kapacitāti un vēlmi arī aizsargāt savu valsti. Šis ir jau trešais gads, kad Nacionālie bruņotie spēki kādā no Latvijas vietām rīko tik vērienīgi parādi un citus pasākumus visas dienas garumā, lai iepazīstinātu iedzīvotājus ar Latvijas armiju. Pērn Nacionālo bruņoto spēku diena notika Kuldīgā, iepriekš Rēzeknē. Es domāju, ka ļoti laba tradīcija, no Rīgā jau viss notiek. Bet šeit arī uz vietām cilvēki tomēr šo tehniku redz un ne jau visu uz Rīgu aizbrauks. Tā sajūta vajadzīga ne tikai Rīgā, bet arī citās Latvijas vietās. Kā norāda Nacionālo bruņoto spēku komandieris Raimonds Graube, šī gan nav tā reize, lai demonstrētu Latvijas armijas varenību, bet gan lai būtu kopā ar tautu. Taču, protams, ņemot vērā šī brīža notikumu starp Krieviju un Ukrainu, parāde tomēr iegūst citu jēgu. Jo sevišķi, ka šoreiz tajā piedalās arī ASV karavīri. Mēs varam ilgi akadēmiski vai politiski spriest par piekto paragrāfu, par draugu, teiksim, nākšanu, nenākšanu palīgā spekulēt ar šiem jautājumiem. Priekš mans kā virsnieka, kā komandieris, labākais apliecinājums pierādījums ir praktiska rīcība, un tā ir notikusi. Mums ir gan gaisa patrulēšanas, lidmašīnas skaits ir palielinājies, gan arī kuģi šobrīd jau ir Lietuvas ostā, gan arī karavīri ir uz Latvijas zemes. Un tajā brīdī, kad mēs jūtamies visnedrošāk, tad arī viņi šeit ir. Tas ir pierādījums, tas ir apliecinājums, un es par to esmu ļoti, ļoti gandarīts. Tas rada arī kaut kādu drošības sajūtu, redzot, nu, ka mēs... Vispār, jā, es jau nākot šeien teicu, paskaties, tagad jūtamies droši, viss ir kārtībā, tik daudz. Armīnieku un vispārējo. Piemīlīgi. Man jau tā armijas, Latvijas armija patīk. Viņa mīļa ir, maziņa, bet jauka. Tas, ka maziņa, vai jūtaties droša? Jā, kāpēc ne? Pēc militārās parādes 4. Māja brīvības svētki Valmierā turpinājās ar Nacionālo bruņoto spēku tehnikas ieroču un ekipējumu izstādi, kā arī dažādiem paraugu demonstrējumiem. Nākamgad Nacionālo bruņoto spēku diena norisināsies Jelgavā. Elīna Lapiņa, Artūrs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.